Re, viss ēters ir te! Gaišredzis Ežens Sfinks atdusas pokrova kapos. Klīst nostāsti, ka viņa kapavietu ir visai grūti atrast. Iespējams, tādā veidā Finka kungs liek saprast, ka konkrētajā brīdī viņš nevēlas, lai viņa mieru traucētu. Taču ir arī viedoklis, ka kapavietu grūti pamanīt, tās visai necilā izskata dēļ. Sociālajā vietnē Facebook māksliniece Irene de Torres Fernandez ir aktualizējusi faktu, ka gaišredzis, kura vārds ir leģendām apvīts un kura tēls tiek izmantots gan filmās, gan izrādēs, būtu pelnījis pienācīgu pieminekli. Gūstot atsaucību no pavisam nedaudz domubiedriem, Irene cer līdz Ziemassvētkiem Finka adusas vietā uzstādīt jaunu kapakmeni. Rīgas pieminekļu aģentūras pārstāve un kapsētu ekskursiju vadītāja Guna Vainovska atzīst, ka tagadējais kapavietas noformējums ļoti iespējams norāda, ka Ežens Sfinks nemaz nav vēlējies sev grandiozu un pamanāmu kapu. Neliels melnu materiālu sarkofāks viņš ir ar atturīgu uzrakstu, vārds uzvārds, dzīves dati un līdzās iegravēts ir pareizticīgo krusts. Nu, acīm redzot, zinot to, kāds ir bijis šis Finka kungs, tad arī viņam ir bija vēlēšanās šādu. Te, vai ir palicējumu, pēcnācējumu, tad ir bijis vēlēšanās tieši šādā veidā iemūžināt viņa piemiņu un nekādus pompos pieminekļus necelt un milzīgus kapakmeņus nevelt. Irēnas kundze gan raidījumam 4. Studija apšaubīja šādu Finka izvēli, jo viņš sevi cienījis un savas spējas un prasmes pats augstu vērtējis. Līdzās pokrova kapiem ir lielie kapi, kas kā kapsēta ir slēgta un pārtapuši par parku. Atsevišķās kapavietas, kas vēl saglabājušās un starp kurām ir arī nozīmīgu personību atdusas vietas, galvenokārt uzkopja aģentūra Rīgas dārzi un parki. Piemēram, arhitekta Jāņa Fridriha Baumaņa atdusas vietu. Viens no viņa daudzajiem devumiem Rīgas pilsētai – Rīgas apgabaltiesas ēka. Ļoti lakoniski, neteiksim necil, bet sevi vienkārši parādot to, ka šeit ir šis cilvēks ir apbedīts, bet viņa skaistākos darbus un labāko devumu skatieties pilsētā. Jānis Fridrihs Baumans ir pirmais akadēmiski izglītotais latviešu arhitekts. Rīgas elektriskā tramvaja projektētāja Adolfa Ates ģimenes kapiem ir savs uzturēšanas modelis. Viņi visi radinieki atrodas ārzemēs Vācijā, bet šie pieminekli ir divas personas, pilnvarotās personas, kuras uztur šo kapu vietu pienācīgā kārtībā. Ikdienā tā dēvētais jaunlatviešu laukums, kur apbedīti Krišjānis Barons, Fricis Brīvzemnieks un Krišjānis Valdemārs, ir pārveidots pagājušā gadsimta 80. Gados. Arī to uzkopj pašvaldības aģentūra. Blakām šeit ir veidots tāds apstādījuma laukums, kurš šobrīd ir tā kā rudens, viņš diezko krāši neizskatās, bet mēs varam redzēt, ka te cilvēki nes gan ziedus, gan arī svecītes liek, un pa vidam arī pēc savas gaumas un izpratnes tā iestāda arī kādus no rudens augiem. Kapu kopšanas un ierīkošanas tradīcijas laika gaitā mainās, to ar to ir jāsadzīvo un jāpieņem. Kā viens no piemēriem, meža kapos pie Latvijas pirmā ārlietu ministra Zigfrīda Annas Meirovica kapavietas bija plānots laukums, kam gar malu apbedīti citi Latvijas valsts politikā nozīmīgi cilvēki. Jāņa Ducena kapavieta, viņš ir bijis Latvijas apsardzības ministrs. No tīri tādas atklātas tautai pieejamas kapavietas, ja mums tad nācās bišķīt položņās starp citiem apbedījumiem, ievērojam personu apbedījumiem, lai līdz šai kapavietai nonāktu. Ja brāļu kapiem ir īpašs status un par valsts un pašvaldības līdzekļiem tiek apkopta ne tikai teritorija, bet arī katra apbedījuma vieta, tad Raiņa kapos kapsētu pārvaldes darbiniekiem ir jāuztur kārtībā tikai Raiņa un Mirdzes Ķempes atdusas vietas. Piemēram, par Aleksandra Čaka kapavietas sakopšanu rūpējas dzejnieka muzejs un viņa talanta cienītāji. Otrā Latvijas valsts prezidenta Alberta Kvieša kapu meža kapos apkopj kapsētu pārvalde, lai gan noteikumi to neparedz. Kādreizajam prezidentam nav tuvinieku, kas rūpētos par viņa mūža mājām. Būtībā, lai cik skarbi neizklausītos, pēc vienā brīdī varētu nonākt pie tā, ka tāda kapavieta būtu jāaktē un viņa būtu jāpārņem atkal pašvaldības valdījumā, lai nodot nākamam, kuram būtu nepieciešams apbedījumam. Bet šeit tas nebūtu loģiski, jo tomēr ir apbedīts viens no Latvijas prezidentiem, tas nebūtu pareizi, ka mēs pārņemtu tagad un nodotu to kapavietu kādam vienkārši lietošanā.
tas būtu tāds diskusijas vērts. Jautājums par to, ka valstī būtu tomēr jānosaka, kurā brīdī un kuras būtu to personu kapa vietas, par kurām tomēr būtu sabiedrībai pienākums rūpēties. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pat laban izstrādā likumprojektu kapsētu likumam. Tiesa pagaidām tajā nav iekļauts punkts, ka Latvijai nozīmīgu personību, kam nav radinieku vai citu tuvinieku, atdusas vietas kopšana būtu jāuzņemas valstī. Es domāju, ka jautājums par šiem, teiksim, kādiem pazīstamiem vai tautām ielētiem māksliniekiem vai kā citādāk varētu būt viens no darba grupā vēl apspriežamiem jautājumiem, bet, kā jūs teicu, šobrīd tāda regulējuma nav. Mums visticamāk, ka par šo būtu arī jārunā kultūras ministriju un līdzīgi kā mēs, piemēram, runājam par kādiem jautājumiem, kas valstī ir svarīgi un kultūra vēsturiski vai citādi vērtīgi, tad par tiem droši vien būtu jābūt speciālai atsaucēji un arī speciālam regulējumam. Pirmo kapsētu likumprojekta redakciju ministrija piedāvās izskatīšanai nākamā gada martā. Jana Vītoļņa, Artjoms Kočarjans, 4. studija.